Pārstrādātās virsstundas, sākoto pacientu aprūpe un jauno Covid vai gripas pacientu pieplūdums noved ģimenes ārstus uz izdegšanas robežas. Mediķi norāda, ka nevar laiku sniegt pilnvērtīgu palīdzību visiem pacientiem, jo trūkst laika un darba roku. Ģimenes ārstu darbu apgrūtina arī fakts, ka Covid izplatības patiesos apmērus nav iespējams noteikt, tātad arī atbilstīgi ārstēt. Un plašāk Iveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Lūdzu, ambulants klausās. Temperatūra jums līdz 38, 39. Šādi zvani ģimenes ārstu praksē ienāk jau kopš brīža, kā atveras durvis, 8:00 no rīta, un turpinās visas dienas garumā. Tas arī ģimenes ārstes Sandras Ginteres praksē zvana nemitīgi. Vai arī pēc SPKC datiem Covid un gripas saslimstības intensitāte pamazām mazinās, ģimenes ārstu praksēs to nejūt. Es teikšu vairāk vēl nekā, kā mēs līdz šim esam bijuši noslogot, jo saprotat, tie divi gadi, kas mums bija, šī pandēmija, ir ļoti daudz sliktas lietas izdarījusi. Mēs neesam veikuši profilaktisko apskati. Nav pievērsta uzmanība hroniskām slimībām. Onkoloģija. Un tagad tas viss ir kopā ar vīrusu infekcijām. Ja? Nu, tad saprotat, cik mums daudz darbu. Satraucoši ir fakts, ka daudzās situācijās nemaz nav iespējams noteikt, vai pacients sūdzības par augsto temperatūru, galvas sāpēm un citiem gripai līdzīgiem simptomiem nav Covids, jo kopš aizvadītā gada nogals Covid testi tiek apmaksāti tikai grūtniecēm. Mums jau nav testu no valsts apmaksāti, kas būtu, ar kuriem mēs varētu diagnosticēt konkrēto vīrusu. Un ja arī mēs to varētu, pat ieskaitot Covidu, tad īstenībā ārstēšana ir specifiska iespējama tikai pret gripu. Šie testi būtu svarīgi, jo katram cilvēkam šis Covid infekcijas slimības smagums norit savādāk. Aizvadītajā nedēļā kopumā reģistrēti 199,9 gripas gadījumi uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. No tiem stacionārā nogādāti tikai 5. Savukārt Covid gadījumu skaits samazinājies gandrīz par 12% salīdzinājumā ar iepriekšējo nedēļu. Tā ir oficiālā statistika, taču patiesību, cik daudz slimo ar Covidu šobrīd pateikt nevar neviens. Tikai izstrādājusies cilvēkos kaut kādas tādas paniskas bailes, nevar teikt paranoja, ja, kad Dievs pasar kādam pateikt, ka man ir Covids. Līdz ar to, es domāju, ka arī tīri psiholoģiski cilvēki šos testus netaisa, lai nezinātu, ka viņiem ir Covids, lai nebūtu šie ja, ierobežojumi. Ārsti norāda, ka pieaudz arī pneimoniju gadījumu skaits, kas prasa laicīgu terapijas sākšanu. Tomēr ar esošo kapacitāti visus pacientus nodrošināt ar laicīgu vizīti ir praktiski neiespējami, jo šogad valsts atteica trešā palīga finansēšanu ģimenes ārstu praksēm. NVD mums arī atņem trešo māsu darbinieku, ja, kas mums bija papildu rokas, kas varēja nodarboties tieši ar šiem dažādiem skrīningiem, jā, to, jo mūsu pacientu profilaktisko apskati. Ārste mudina būt piesardzīgiem, jo prognozes liecinot, ka gan Covida, gan gripas aktivitāte būs salīdzinoši augsta vēl līdz marta izskaņai. Iveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.